Tu jau esi labsirdīgs. Tā mēs esam vefiņā. Skatīsies, vai te vēl kaut kas ir palicis, vai tikai suņu pasteigu vietas. Nē, te ir pamatīgi viss apdzīvots, man liekas, kādreiz. Nu, kādā ziņā? Nu, labi, tur ir tukši logi, tur ir sasisti logi. Un tur, un reku, vecs stāsts. Šeit ir totāli dobrs mākslas centrs. Okay. Šeit ir nenormāli daudz, ap 15 mākslinieku darbnīcas, kur šeit dzīvo strādā. Šeit ir psycho baiļu māja, šeit ir galdība ādas ziema, šeit ir mēbeļu ražotne jūpktevais muguras. Tā kā galīgi nav nekas pamests. Nav galīgi pamestā teritorijā. Nosaukums patiesībā radās, un tagad es mēģināšu izstāstīt pareizi, tāds Kaspars un piedos, es kļūdīšos pirms 13 gadiem. Kaspars Lielgals vēl diviem tādiem draudziņiem, viņiem bija tāda performanšu apvienība grupa, kurai viņi saprata, ka vajag nosaukumu. Bet negribēja neko latviski, negribēja neko arī tīri angliski, un tad viens no tiem puišiem bija poļu saknēm, tāpēc ir vārds Dobže. Dobže ir labi. Jā, valodā, nu, un tad total. Pilnīgi labi. Tulkojums pilnīgi labi. Labi, ejam iekšā, es gribu redzēt, kas tur notiek. Tā, šitā ir mūsu mazā zāle, kas nemaz nav tik maza. Mazā kamera zāle. Mazā kamera zālīte, jā. Bet šitāda koks jau tu nebija sākumā. Jūs esat ļoti uzlabojuši to. Šitā ir mūsu tāds mazais lepnums dēju grīda, ko mēs esam uzcēluši un uztaisījuši, un kur mums notiek katru otru dienu tango nodarbības. Un ne tikai nodarbības, bet arī tādas milongas, kas ir tāda tango disene. Pēc tam. Jā, kas, man liekas, absolūti burvīgi un maģiski vakar, kad tad vienāc iekšā un ir divi naktī, un dāmas kurpītais dejo tango un tāds. Un klavieres jums arī ir viss tā kā īstā koncertzāle? Jā, mums ir nenormāli daudz klavieres. Pie tam jau mēs šogad, kad taisījām sezonas atklāšanu 20. aprīlī, mums vajadzēja klavieres. Daudz klavieres? Mums vajadzēja vairākas klavieres, jā. Nu, un mēs saprotām, ka nu, nopirkt mēs viņus, protams, nevaram. Ielikām Facebookā, kad mums vajag krāsas un klavieres, varbūt kādam ir. Un mēs tikām pie laikam četrām klavierēm, no kurām viens ir mazs līģelīts. Un tā pilnīgi negaidīt krāsas dabūjām stipri mazāk nekā klavieres. Agrāk mēs bijām tādi, nu, iespaidīgi gan rūpnīca, gan mehānika un viss, bet jūti to veco iespaidīgo varenību, kas vefā bija agrāk. Jā, ritīgi jūtās, man liekas, mēs noiesim lejā un tajā zālē ir tās sēdi un zvižiem iedomājos, kā tu cilvēki kādreiz sēdējuši kaut ko cuk un strādājuši un darījuši un tāds jūt to varenību un otrliet, man liekas, baigais priecis, ka kaut kas notiek un ka tā vieta ir tā kā atzimusi pilnīgi citā kvalitātē, kur ir tā kādreiz, nezinu, taisīja telefonu sistēmas, tad tagad šeit nodās kaut kāda jauna māksla un tā, bet to varenības jūt tādā labā nozīmē, jo vispār man nepatīk, līdz šim nav patikušas liels mājas, nu, viņam ir baila, bet šeit man galīgi nav baila, lai gan citu mēģinu iestāstīt, te ir vietējais spoks, tad tas spoks ir tīk foršs. Nu, ko tu izdomāji, nāksamies? Es gribu iet uz psycho, jā. Ideāli. Nē, tiešām gribi. Jā. Un mēs iesim uz psycho. Tā nav baila? Man ir baila. Man ir ļoti baila. Nu, liekam, baidīsimies kopā. Cik, nu, superīgi paldies, paldies. Kāpēc visam jābūt Čau! Vēl loģisku? Ok, I'm ready.
tāda seja, tā. Tik labi. Man pārsteidz tas, kā cilvēki, teiksim, viņi starta brīdī. Oh, nē, es to negribu. Oh, pēc kam vārdarbība, vēl kaut kas. Un, ka viņi nāk ārā, viņiem ir emocijas veļās vienkārši. Tu redzies, jā. Tas ir tik apmierināts dzīvēt. Bet jūs jau maliči izskrējāt ārā, nelamājāt. Jā. Oh, nu, nē, es bišķi prasēju. Jā, jā. Tu, bet bija atlās, tā tu noteikumu atļauj. Jā, jo, noteikumu atļauj, jā. Jo. Noteikumu atļauj, jo tā arī ir emocija, nolamāties. Pieaugušas wow. Cilvēki nolamājas. Tas ir visi pieaugušie to dara šeit. Šis tā kā pilnīgi attīrīgsies būtu. Jums taču tā arī ir, ka cilvēks nāk. Tāpēc mēs esam pozitīvi. Jā, pozitīvi, jo daudzās lietās iesaka daktari izkliekties, kad ir pārāk uzbudinātība cilvēkā. Ja, teiksim, viņam prasās izkliekties, izārdīties, lai viņš atkal no jauna uzlādētos. Nu kā, tas šeit ir normāli, vajag pagulēt, tāpat arī nevajag izlaidēt ārā. Es biju tagad, aizvakar mums bija pilns ar skolniekiem, nezinu, pār tur kaut kādu sešu skolas bija vienā dienā. Un es ar skolotājiem runāju, skolotājs pateica, nē, paldies. Nē, iesiekšā, jā. Nē, gāju iekšā. Bet mums ir daudz par to runājām, un es prasīju, ka tur bērns šausmīgas skaņas taču nāk ārā no mājas. Viņa teica, ka tas ir principā, mēs kāpēc atnācām un arī mācīja pārziņu piekrīt, lai bērni, nu, iztīrās. Jā, tieši tā. Izgāja ārā, un bērniem bija krūti. Vienmēr situācija tagad tas starts, un bērns vienkārši, viņš ir sabijies, jo tāpēc, kad skaņas ir, nu, varbūt rosina to domāšanu uz to tādu. Un viņš, nē, es negribu, mamma saka, bet tā ir spēlināts nāc. Un viņa vēl to bērnu iekšā vēl, viņa ievelk viņu startā. Paiet 10 minūtes, starts ir aizgājis spēle. Un māte baltā jakā met kūleņus pa grīdu. Dodiet roku, nē, es tev roku nedošu. A bērns sauk, pa mammu spējā. Tā kā respektīvi, nu, tas ir, nevar saprast, kā, kurā brīdī. Nu, mēs jau, protams, arī baigi stipri skatāmies no cilvēku pozīcijām. Kāds viņš ienāk startā, kāds viņš ir, kā viņu runāt, kas viņam patīk, kas viņam nepatīk. Ja? Mēs vienā vārdā tā ir improvizācija. Jā, liela improvizācija. Mums ir leģenda, kura ir konstanta par šito māju, bet leģenda ir īsa un pārējais ir visas pielāgošanās, kāda cilvēki ir. Es saku, tas priekšplāns ir maldīgs, jo caur šo visu mēs nevis nesam kaut ko tādu, vai ņemam nažas un ejam kādu dur, saskatāmies spēles, šausmu filmus un esam negatīvi, bet ka šeit tu vari caur to, ka tev pašam ir bail ieraudzīt kaut ko arī pozitīvu un atdot un saņemt. Tas ir tomēr vienkārši. Pēc Aina Zaķa aiziešanas uz Latvijas radio un televīzijas estrādes un vieglās mūzikas orķestri par muzikālo vadītāju Reo kļuva Aivars Krūmiņš. Un lūk arī viņa skaņdarbs. Mēs sākam! Ko nozīmē blank-blank? Linda Blanka, Mārtiņš Blanks. Un 10 gadiem izdomāju apprecēties. Un tad 7 gadus domājam, kas jādara ir, un tad... Nejaušības tīrs vai... Likums sakarība dēļ. Nu, kā es esmu grafiķa, faktiski viss tas pats, kas ir grafika, ir numur viens, un pārējais tas ir tas audums nomainīt papīru. Es tā marmurēšana viņam ir diezgan tāda pēc tehnoloģija, tad vēl nebija 3 dimensija, 3 printeri, tad... Tas ir, jā. Grāmatām iekšējos vārkus un ārējos vārkus. Tādā līdzīgā veidā. Tas ir tā mākslīgais marmors. Zīda, krāsus, klīsteri. Mm-hmm. Man nav vispār nejausmas, ko, jo jūs vairāk pastāstīsiet par to, kas notiek arī ķīmiskas procesos, man arī būs interesanti. Ķīmiski viņš vienkārši pelk pa virsu tā krāsas. Klīsters neļauj tam zīda krāsai nogrimt apakšā. Viņš ir pa virsu un līdz ar to viņš arī redz, rekur jau redz, bet, ka viņš redz nogrījums ir apakšā, tad tas ir skaidrs, bet viņš ir atkal saglabājis virsū, un to mēs atspiedīsim uz audumu. Mēs esam galerija Ziema. Mēs šeit esam jau 3 gadus. Jau 3 gadus. Un, kā ziemā, tā vasarā. Galerija tādēļ, ka šeit notiek mākslas izstādes ik pa laikam. Notiek arī koncerti, visāds balītes. Un svētdienās var nākt paēst. Ikdienās strādājam kā bārs. Kā jums ir tas sistēma, kā jūs
neteiktu, ka apeiet, bet nākat pretī vietējiem iedzīvotājiem ar ēdināšanu šeit. Cilvēks var atnākt, paēst vienalga, vai daudz vai maz, un ko viņš grib, varbūt viņam kaut kas garšo, varbūt viņam kaut kas negaršo, un beigās viņš izvēlās to cenu, ko viņš grib maksāt par to ēdienu. Manuprāt, ja cilvēks ir tā kā informēts par to, kādas ir cenas par ēdienu visur citur, tad viņš var arī ļoti vienkārši izdomāt, cik tad viņš ir parādā mums.